Re, viss ēters ir te! Kopš gada sākuma Ādažu militārajā bāzē uz 6 mēnešiem Latvijā ieradušies Kanādas bruņoto spēku kapelāni Gerijs un Džutsons. Aktīvie un runīgie priesteri iemantojuši gan latviešu priesteri, gan Kanādas kareivju simpātijas. Mana ikdiena nav saplānota pēc kalendāra. Es daru to, kas tieši tajā dienā ir nepieciešams. Ir cilvēks, kurš ar mani vēlas satikties. Parasti atsūtīs e-pastu vai piezvanīs un pateiks, priesteri, es gribu aprunāties. Vai teiks, ka viņam ir jautājumi, ar kuriem jātiek galā. Ja man nav šo gadījumu, tad es pastaigājos pa bāzi, kur ir mūsu cilvēki. Es redzu, kā viņiem klājas. Ne visi nāk pie manis, tāpēc reizēm pašam ir jāiet pie viņiem. Ja viņi dodas trenēties, es dodos kopā ar viņiem poligonā. Savu dienu parasti sāku ar skriešanu. Man patīk skriet un veikt fiziskās aktivitātes. Man kā priesterim tas ļauj saprast, kas šajā dienā notiek. Reizēm apstājos un aprunājos ar kareiviem. Reizēm viņi paši ar mans kareiviem laikā aprunājas. Viņi nav vienīgi ārvalstu kapelāni, kas ikdienā uzturas Ādažu militārajā bāzē. Gandrīz katra valsts, kuras vienības uzturas Latvijā, līdzņem savus kapelānus, kas sniedz atbalstu un palīdzību saviem kareivjiem. Lai gan kapela ir viena, sastādīt dievkalpojumu grafiku nesot nekādu problēmu, stāsta Latbat kapelāns Uģis Brūklene. Gerijs un Džutsons esot vienu no redzamākajiem kapelāniem Ādažos. Viņi, protams, ir ļoti atvērti. Viņi ļoti atvērti un draudzīgi, un mēs arī varam tā diezgan labi arī sadarboties, jo viņi labprāt ir uz tādiem personīgiem kontaktiem, ir labprāt iet ārā un arī no tādas bāzes, labprāt apciemot tos, kuram jāpalīdz. Kanādas kapelāni ar lielu prieku iesaistās visdažādākajos labdarības projektos, atbalstot gan neredzīgos, gan bērnu sosts iemetu, gan krīzes centrus. Runājot par Latviju un latviešiem, abi kapelāni stāsta, kāds viņiem ir radies priekšstats par mums. Fantastiska pieredze. Man ir bijusi iespēja apmeklēt Rīgu un dažādas vietas Latvijā. Ļoti laipni, viesmīlīgi cilvēki. Es esmu no Kvebekas. Pat daba ir ļoti līdzīga. Pārtika arī nav tik atšķirīga. Tā pati gaļa, mērces. Pagaidām tikai brīnišķīga pieredze. Ik viens latvietis, ko esmu šeit sastaps, šķiet ļoti jauks. Ļoti novērtē NATO un kanādiešu klātbūtni un palīdzību. Es esmu ļoti priecīgs būt šeit un palīdzēt tādā veidā, kā es varu. Tomēr ir dažas lietas, pie kā kapelāniem Latvijā nācies pierast un kas ir citādāks kā Kanādā. Es neesmu pieradis, ka cilvēks brauc tik lēni. Ātruma ierobežojumi tā ir lieta, pie kā mums ir jāpierod. Esam raduši braukt ar daudz lielāku ātrumu. Kopumā abi kapelāni ar savu dzīvi Latvijā ir ļoti apmierināti. Viņa Ādažu militārajā bāzē uzturēsies līdz jūnija vidum. Pēc tam dosies atpakaļ uz savu dzimteni. Savukārt Latvijā rotācijas kārtībā viņus nomainīs citi Kanādas kapelāni. Ulds Birziņš, Uzburjāns, Latvijas televīzija.